ļoti labi, ja bērni un vecāki jūt šo nepārtraukto pedagogu klātbūtni. Ja mēs zinām, ka mēs esam droši par to, ka mums tiks sniegts atbalsts. Mēs zinām, ka arī vecākiem šis laiks ir ļoti izaicinošs, un ja skolotāji ir tie, kas komunicējot ar vecākiem, var nodrošināt šo atbalstu, šo sajūtu, ka es neesmu viens, tad ir ļoti labi.